Turpinām sporta studiju un, kā jau minēts, mums raidījuma viesis šodien ir Mārtiņš Zalmans, Formula 1 inženieris. Sveiks, Mārtiņ! Sveiks! Vakar izklausās nu, tā, ka man, ja būtu ceturi, es nezinu vispār, ja to skaidrs, ka noņem. Sveiks, Mārtiņ! Pirms sākam sarunu, mums ir piedāvājums atkāpties divu gadu vēsturē. Paskatīsimies to pasākumu, kurā tu teici, ka bišiņu valodiņi raustījās, jo nācās skapt uz viens skatūs ar jā, Sebastian Ogē, ar Lewis Hamiltonu. Un, nu, redzam, cik glamūrīgs pasākums. Tas ir tas, kā viss sākās. Nu, teiksim, redzamā daļa laikam, ja. Jā, tieši tā pirms tam. Šī ir balva par nākotnes inženieru F1 komandā Williams. Jā, tieši tā. Ar katru gadu viņi veic šādu balvu un atļauj cilvēkiem tā kā attīstīties dažādās nozarēs un tad pēc diviem gadiem izvēlās profesiju no tās. Un tas mēs varam teikt, tas ir sava veida F1 drafts līdzīgā ar NBA un NFL drafts. Savā ziņā varētu tāpat, jā. Tā kā Jā, turpat piekrist. Tu droši vien esi tas cilvēks, kurš varēs saviem bērniem teikt, skatieties, kā es darīju, mācīties vajag skolā. Jā. Mācīties kārtīgi Rīgā, pirmajā ģimnāzijā, pēc tam doties ar konkrētu mērķi uz Angliju, lai beigtu vidusskolu. Kā tas viss notika? Šeit jau ar to pirmo ģimnāziju arī tāds lielāks stāsts ir. Bija labākā pieredze, kāda man šeit bija, protams, bet es galā nemaz nepabeidzu visu skolu. Es pabeidzu 11 klases. Un vienkārši pavērsās iespēja koncentrēties vairāk uz to, kas man interesē, un tieši lai gūtu labāku iznākumu. Un kopā ar draugu divatā pārcēlēmies uz Angliju, pabeigt koledžu tur uz vietas, lai dotu labāku iespēju startēt vietējās universitātēs, kas galā atmaksājās savā ziņā. Diezgan drosmīgs lēmums tajā brīdī. Jā, es tagad domāju par to atpakaļ, laikās, ka tas nekad vēlreiz neko tādu nespētu izdarīt, bet tas bija tās. Bet vecāki jau bija tie, kuri tevi atbalstīja tajā brīdī? Vai... Bija, protams, dalītas jūtas, bet jā, šobrīd viss priecīgi. Protams, jā. Stājoties Bātas universitātē pēc jau vidusskolas beigšanas, tev bija skaidrs plāns, ka tu gribi strādāt auto industrijā. Kāds tas bija? Plāns, pirms mēs vispār aizbraucām, bija tāds, ka Anglijā notika tādas formulas studenta sacensības, un katru universitāti veidoju savu formulu, braucu sacensties, un tas bija tas aizraujošais stāsts par mācībām Anglijā. Un nekad nebija tāda ideja, ka varētu atrakties pirmajā formulā, bija tāds, tā kā, nu, jā, nu, bet vispār jau kāda saistība ar autosportu. Jā, mēs redzam šobrīd daļu no tevas ikdienas, kas bija universitātes projektā, ja? Jā, tieši tā, un tas ir šeit agrākos gados, pirmajā un otrajā gadā mēs tā kā popularizējām formulu studentus starp bērniem, un lai piesaistītu vairāk cilvēku tieši inženierijai kā tādai. Un šeit jau ir man pēdējā gada autori, ko mēs piedalījāmies trijās sacensībās – Anglijā, Austrijā un Ungārijā. Un galā Austrijā nonācām trešajā vietā prestižējā, ka tā ir viena no spēcīgajām sacensībām. Mums ļoti lepni galā bija, par to tas bija tas ļoti labs sākums tālākai autosporta inženieru karjerai. Tikai neapvienojas, bet tas ir sava veida inženieru pulciņš, ja? Tieši tā, jā. Tieši. Ir, ja? Bet jā, tas ir, ja tā ļoti lielos vilcēnos, tad nav ļoti tālu no tā, ko mēs arī darām pirmajā formulā. Teiksim, karbona monokoks, pilna aerodinikas paketi, kā visiņķī. Tas tev tad izmaksāja bagātību, lai mācītos tādā skolā ar tādām iespējām, vai kā? Vai tad tā bagātība tevi ir šeit? Viņiem mazliet savādāka sistēma ir tā, ka tu piesakies, un tad ar laiku tu atdod brīdī, kad tu sāc pelnīt, un no savas peļņas procentu maksā nodokli. Un tā kā tev nav uzreiz jāatdod. Tā kā īsti nekādas investīcijas, kā tikai laiks vai dzīvošanas izmaksas. Un laba motivācija mācīties, lai pēc tam varētu tad jādod, vai ne? Tevi apskauž, manuprāt, jebkurš Latvijas autosportists, jo tu esi sasniedzis to viņu sapni, protams, inženieriem un autosportistiem ir cits ceļš. Pilota vietas var nopirkt par naudu, un diemžēl tā ir tā skaudrā F1 puse. Pastāsti par šo inženieru pusi. Kā jums, cik varbūt... Tur laikam nevar nopirkt par naudu. Cik tālu es izvēlēju, cik tālu es ticis un redzējis, tad viss ir atkarīgs no talanta un kāds vēl spēja pierādīt. Un arī, kā stāsts man intervija notiek palīdzēja, viss mans iepriekšējais bērnības gājums un ar laukiem un vēl projām laukos atrodoties un ar draugiem skrūvēju žigulu, piemēram. Tas arī viņš ļoti tā kā bija tāda interesants kaut kas, par ko parunāt, jo, teiksim, anglietis ir mazāk, tas vairāk retums, ka ar pilnas izglītības un pilnas universitātes grādiem, tu tā padās esi bijis arī garāžā un pieredzējis to ar savām rokām, un tas ir tas. To novērtēji? Tas bija ļoti novērtēts. Gribu teikt, ka palīdzēt iekļūt Williams komandā, tev sekmē arī darbošanās ar žigulīti.
Noteikti, pilnīgi noteikti. Un arī piebūvītas taisīšana laukos. Un tur jā, tas paņēma uz jūtām, viņš uzspied malas. Klausies, labi, ne par jūtām, bet par reāliem taviem darba pienākumiem. Ko tu dari tajā komandā? Tā kā to pēdējo divu gadu tā programma, kurā es piedalījos un iegūtu tos iespēju divus gadus strādāt Vilniepsā, viņi piedāvā pa pusgadam dažādos nodaļās pastrādāt un iegūt pieredzi. Un es sāku ar mehānisko dizainu, kas dizaina inženieris varbūt latviski būtu tā kā arhitekts priekš mājām, ka tu zīmē, rasē un veido detaļas. Un sāku ar mehānisko, kas būtu tā kā piekara, hidrauliskās sistēmas un tādas. Tad otrais pusgads bija kompozīte, kas ir gandrīz viss, ko var redzēt no ārpus, ko uz mašīnu spārni, mazie spārni, šasī un tādas lietas. Un pēdējo pusgadu, ko es šeit pavadīju, to bija aerodinamikas izpētes un development nodaļa. Tur ir tiek iekļauts viss no detaļu rasēšanas līdz veidu un arī testēšanai. Un arī tā kā ar laiku iespējams arī atripsies uz nākamās gadu mašīnas. Vai tu esi sajūtis virzienu, kurā tu eji, jo droši vien tā neturpināsies, ka rotētā, jo tomēr specializācija un izcilība ir tas, par ko mūsdienās maksā īpaši F1. Manuprāt, tā kā man prakses gadā, kad es tur biju iepriekš, kad es pirmoreiz biju atpakaļ Vilniepsā, biju 15-16. Gadā, un tad prakses gadā es jau sāku ar mehānisko inženieriju un mehānisko dizainu kā tieši. Un līdz šim, man liekas, tā vismājīgākā vieta, jo es tur pats vislabāk jūtos un tagad viskompetentāk. Un žigulītes paskrūvēt, jā? O, jā, žigulītiem jau nav nekāda kompozīta daudz viņķī, tā kā viss metāls ir tā kā droši. Bet jā, tas redzēs, kāds viss iegrazīsies. F1 posmos ir tikai daļa no lielās F1 komandas, kas brauc uz sacensībām klātienēm un strādā un sekmē to visu procesu. Kā notiek atlas, kurš brauc, kurš paliek mājās, kurš attālināti? Jo arī tu esi bijis gan Rūpnīcā, tas, kurš attālināti, ir palīdzējis komandai sacensībās un arī uz vietas tas bijis. Tas, kas Rūpnīcā bija vienkārši iespēja manā prakses gadā piedalīties un kādos sauc transkraibot vai pierakstīt, ko citas komandas runā savā starpā, lai mūsu stratēģi varētu izvēlēties stratēģi. Savaini spiegošana, ja? Legāli. Ir radis. Jā, tieši tā. Tā kā vienkārši ir vajadzīgs cilvēks, kurš reāli to pierakst. Tā kā grūti nosaukt, es daudz atbalstīju komandu no Rūpnīcas tajā brīdī, bet savu pieredzi redzēju, kā tur izstās. Tādā ziņā, kā kurš izvēlās, tas ir vienkārši konkrēti darbi, daži darbi ir jādara trasē, daži darbi ir jādara Rūpnīcā un dizaina inženieris lielākoties pavada Rūpnīcā. Bet nu klātienē jau, protams, cits līmenis un cita atbildība sajūta. Jā, un sevišķi, tas ir pilnīgi cita tā atmosfēra, jo lai arī cik tas ātri viss notikt Rūpnīcā, teiksim, tev detaļas nedēļas sākumā tev ir ideja un nedēļas beigās jau iesniegs ražošanai, tas ir ļoti īsts laika termiņš, slēdzot jau kādu citu sportu vai mehāniskām iekārtām vai ko. Tas ir tā, ka nedēļa jau liekas ļoti saspiesta, bet trasē tas notiek divās dienās un divās, trīs dienās, un tas viss ir cauri, un tev ir kāds pamosties tāds vakaram, un tu esi visu laiku augšā. Jā, komandas vadītājs Franks Williams, pilnajā vārdā sērs Francis Owens Garbets Williams. Kā tu viņu uzrunā? Pilnajā vārdā? Frank, jā. Tā vienkārši Franks, jā. Viņš katru vakaru, ja paliekas ilgāk ofisā, tad viņš izbrauc ar ratiņkrāsli, izbrauc savu ofisu un ar visiem sasveicinās pajautā. Ļoti motivē, tā kā cilvēks ir tā kā ar savu vēsturisko klātbūtni. Jā, manuprāt, protams, ir cits F1 komandas, kuras varētu vēl lepoties ar saviem tituliem un vēsturi, bet Williams ir tomēr vienotām leģendārākajiem. 70. Gadu beigās ienāca F1 un kopš tā laika arī nemainīgi ir F1 sastāvdaļa. Kopumā strādā aptuveni 600 darbinieki, lai veidotu Williams komandu. Un tu esi vien no šīm skrūvītēm. Tev pašam ir sajūta, ka tu esi daļa no kā īpaša un it īpaši ņemot vērā Williams faktoru un Williams svaru vēsturē? Es ceru, ka dienas beigās kaut kāds no manas labums tur ir. To mēs, protams, to tā pašam grūti spriest, bet nu, galā vēl strādāju tur, tā kā varbūt. Bet aura ir jūtama, ka tā ir? Nu, līdzīgi kā, piemēram, hokejistiem ir citādāks spēlēt Madison Square Gardenā, New York Rangers. Kaut kas līdzīgs ir tev ar Williams, ka tu jūti, ka šī ir vēsture, kuras šobrīd atrodas? Ir ļoti daudz vēstures, un tur ir arī ļoti jauks muzejs, kur ir viss iepriekšējās mašīnas izlikts. Un katru reizi, kad tev varbūt vēlēs mazliet vairāk motivācijas, vai teiksim, par ārdeni kaut vai runājot interesē, kā iepriekš tas tika darīts, tad tā vietā, lai atvērtu computer dizainu vai kādu, ir vienkārši iespēja aiziet apstīties, kāds tika darīts 20 gadus iepriekš. Vai, protams, nav relevanti, bet tas nav tā kā aktuāli dotajā brīdī.
bet kaut vai 3-4 gadus atpakaļ un tu tās mašīnas reāli tur jūti un var saprast, kāds tika veidots tad. Par tevi pašu. Varbūt tev ir kāds tāds piemērs jau no šī pusotra gada, kad nu, tas mazais knibulītis ir diezgan liela daļa no tevis tajā. Nu, kad tev tā sajūta, ka tās izmaiņas formulā, nu, ka es tur pieliku savu roku, nevis vienkārši bija tas čalis, kas kaut ko pierakstīja, kas notiek. Tā gan arī ir katru detaļu, ko tu gal galā attaupās uz mašīnas, tas viss gal galā iet uz kopējo performansi. Un, protams, detaļās tādās grūti ir tagad iedziļināties, jo tas nebūtu īsti tā kā... Komers noslēpums. Tieši tā. Bet jā, katru reizi, kad tu izsūti savu rasējumu uz ražošanu, tev liekas, ka tu pēc nedēļas vai divām tev kaut kas, ko tu esi pats zīmējis, arī brauks pat rasariņķiem. Tas ir tas. Bet cik tāda rasētā ir, kas izsūta, lai tā viena detaļa taptu? Cik jūs kāds citās mazās komandas? Katram detaļa. Teiksim, ir komandas, kas strādā uz aizmugurējo piekaru, un tad sadala katru piekaru arī atsevišķās daļās, un katrs strādā uz savus. Tātad atbildība ir pietiekami liela, tas nav tā, ka es tur tikai blakām stāvēju, ja, un tas ir tas galvenais. Jā, ja dizaina apsaist, tad prakses gadā bija mazliet savādāk, vairāk piedalījāmies ir instrumentos priekš pitstopiem un tādām lietām, ar ko mums tajā laikā stāvās ļoti lapoties, mums bija ātrākais pitstops, un tad tas katru reizi, kā tu kaut ko dari, lai palīdzētu mehānikiem nomainīt riepu ātrāk, un redzi, ka tas arī notiek ātrāk, tas bija tāds ļoti liela motivācija tajā gadā. Tagad sportiņš. Jā, tas. Varbūt arī skatītājiem, kuriem nav priekšstats, kura būtu redzot šos rasējumus, aptuveni varbūt nojauši, kāds notiek, bet par praktisko darbu, cik stundas to paiet pie konkrētās detaļas vai pie konkrētā rasējuma, un cik ilgā laikā tad tas arī atops uz mašīnas? Jā, teiksim, no koncepta pakāps, es, protams, atkarīgs, cik liela ir saucamais assembly, kas ir daļu kopums. Ja ir mazs assemblijs vai mazs daļu kopums, teiksim, 5 līdz 10 detaļas, iespējams, tu pat var pabeigt divās nedēļās to visu kopumu. Un tad atkarīgs, kurā brīdī to ir iespēja uztaisīt un kur sadzinu, to iespējams aizsūtīt. Un tad brīdī, kad tu pabeidz to CAD moduli, kas ir vienkārši 3D modelis uz ekrāna, tad jāpārvērš rasājumā priekš frēzētājiem vai laminatoriem, kas tā ir kompozīcijas. Un viss ietiek šajā kopējā plānā, kas ir, ko tev tik viegli nav ietekmēt, bet ir vieglāk, tā kā kopējais plāns nosaka, kad katrai detaļai ir jābūt uz startu. Un ja tu zini, ka tas ir pēc trim dienām, tad tu, protams, strādās daudz vairāk nekā uz to konkrētu detaļu nekā tas pēc nedēļas. Tā kā, ja tu var sasniegt savus mērķus, tajā plānā, tad viss ir kārtībā. Bet ieļauju, šajā komandā ir arī vēl kāds latvietis, cik mums ir vismaz informācija, ka tu neesi vienīgais tomēr. Jā, noteikti jāpiemina, ka es nebiju pirmais šajā komandā no Latvijas. Un brīdī, kad es ierados tur uz praksi, tas bija tieši gads, kad Reinis Vītols pabeidza savu praksi tur. Un tad to bija tās likās, būšu pirmais, Reinis jau priekšā. Bet nē, jā, mēs tagad kopā dzīvojam un tīrēm un tā. Rallycrossā ir tā, ka, ja notiek intervijas padakā, tad nedrīkst filmēt motoru uzreiz, var ciet. Kādas, varbūt, pieļauk F1, tā ierobežotā pieeja ir vēl krietni plašāka. Plašāka tādā ziņā, ka tur nevar daudz ko filmēt, un tas ir vispār slēgs pārējām acīm. Tas pat drīzāk ir tieši uz testēm, jo sacensību laikā nedrīkst izmantot nekādus aizkarus vai jebkādu veidu nožogojumu testu laikā, kad ir riepa testi vai jebkādu citu testu, drīkst pielikt priekšā sienas, bet citādi ir jātur garāžas vaļā. Un tas ir pat savā ziņā ļoti atvērts. Viss, kas atrodas garāžā, ir tā kā uz paplāts, jo visām komandām tas ļoti interesē arī. Un tad, man interesē viena lieta. Mēs runājam par to slaveno pagātni un vēsturi, un diemžēl tie sportiskie sasniegumi arī jau ir vairāk nekā 20 gadu vēsturē pēdējais pasaules čempions bijis. Komandai šobrīd salīdzinoši neliels budžets, un mums tas tāpat liekas kosmisks, vai ne? Bet kā tajā ikdienas darbā tas pozitīvisms varbūt tiek noturēts, jo nav tie vieglākie varbūt laiki komandai, kad gadu no gada kaut citiem ir šozām, kad ir viens konstruktora punkts izcīnīts. Jā, bet kā noturēt, lai visi strādā ar prieku? Tāpēc, ka vienmēr tu zini, ka viss strādā, lai tas tā nebūtu. Nav tā, ka ir tā sajūta, ka mēs visi velkam kopā, lai mēs tur vairs neataptos. Un jo vairāk cilvēku kopā strādā, lai no tā tiktu ārā, jo lielāka motivācija ir, ka tas arī tā notiks. Un es domāju, ka drīz viss būs kārtībā. Tā kā, protams. Šogad komandu pārstāvēja Roberts Kubits un Džordžs Rasels. Kā tev ir interakcija ar viņiem un cik tu no savām pozīcijām, no brīža, ka tu kaut ko rasē, vai pabeidz to ar viņiem pārnāk to, kas ir paveikts? Tieši gada sākumā, kad es sāku kompozitos strādāt, man bija jāveic spoguļu
visas konstrukcija un spoguļu formas un tas, kas arī savā ziņā ir interakcija tādā ziņā, ka tev ir jāspēj piegādāt viņiem pareizu pozīciju un tieši tā, kā viņi vēlēs, jo viņi ļoti izvēlīgi, ko viņi vēlas redzēt uz spoguļa un nē. Un tad tas bija tas it kā tāds mazs projektiņš, bet pirmā reize, kad iepazīties ar viņiem personīgi un kopš tā laika ir uz to uzrunāts. Un cik ļoti individuāli tas notiek vienam vai otram pilotam? Tas jā, katram savs ir. Kā viņš vēlās, tā arī ir. Jā, tu saproti dažādi rasējumi galgalā un viens ir viena, viens otrs otrā. Cik saprotu, tu pabeigsi ātrāk šo programmu, kas ir plānot kopumā 2 gadu apmērā, bet viņi pabeigs krietni ātrāk. Kas nākamais ir solis tavā karjerā un attīstībā kopā ar Viljams? Parādījās tāda iespēja un bija grūti teikt, ne, ka atrapties trasē nākamajā sezonā. Kā šī iespēja parādījās uzreiz, kā teikt, lecu pēc tās iespējas, un tas, ko es gribu, un tur man vajag. Un galā pēc pāris intervijām un izvērtēšanas, tad tas arī iespējams pavadīšu lielāko visu nākamā sezonu braukāt riņķī pa trasēm. Tad jau sporta studija arī varēs pavērt no padeka kādu priekšru. Var jau būt. Nu, principā sanāk, ka savam dzīvokļu biedram tu jau esi uzteicis istabu, vai ne? Dzīvokļu biedrs jau brauc 2 gadus pa pasauli. Kurš pieskatīs māju? Nu, tā ir. Tas nozīmē, ka principā viss nākamais gads tev paies ceļojot pa pasauli. Tā ir, jā. Līdz vasaras vidum visdrīzāk, kad nebūs ilgāk par pāris dienām brīvdienas. Kad nāk šī komanda, kas tiek komplektēta līdzīgi kā komandas sporta veidos basketbolā, hokejā, tur arī atlasa konkrētu skaitu, aptuveni 50, un tad līdz pat sezonas vidum visticamāk tad ir nemainīga šī komanda, jā? Jā, dažreiz ir pozīcijas, kurās rotē cilvēki, teiksim, brauc uz katru otro sacensību vai kā, bet tieši konkrētā, uz kuru bija iespēja pieteikties un bija interesi, tā bija pozīcija, kurā ir permanent. Viena cilvēka pozīcija un tas, jā. Tāds apmēram arī ir tas dalījums, ka 50 cilvēki no 600 cilvēku komandas ceļo līdzi? Jā, ir kopējis, vēl samlot, cik ir kopā atļauts, bet trasē ir noteikts daudzums, cik darbinieki drīkst būt pedokā un tas ir viss. Un tādēļ ir, nav tā, ka ir lielā komanda, tad ir 300 cilvēku, mazā komanda ir 20. Katram ir konkrēts skaits ar cilvēkiem, kas drīkst atrasties un tādēļ tas ir ļoti grūti, nu tā ziņā ļoti grūti teikt uz trasi. Labi, paldies, Mārtiņ, vēlēsim veiksmi un prieks, ka Latvijas gaišie prāti ir noderīgi, kam lielam varnem, jo F1 tomēr, lai arī kā mēģināt teikt, tā ir tāda izšķērdīga izklaide, bet tomēr tā ir neatņemama sporta vēstures sastāvdaļa. Tavs padomus manam varbūt puikam, kurš mācās tā pamatskolā vēl. Jā. Kāds padomus būtu no tevis? Varbūt no tikai tā, kuri klausās. Nu, tā jau laikam ir tas, ka... Ja ir kāda iespēja, un tev liekas, ka tā iespēja tev arī ko var nest galgalā, tad varbūt nav nepieciešams, nu, nevajag baidīties no tā, ko tu varētu varbūt īstermiņā no tā zaudēt, bet var mēģināt un redzēt, ko no tā, kas no tā beigās iznāks. Šim gadījumā vairāk par domājam par tālāk. Par ģimnāziju un par tādām lietām, ka bija tā, ka liekas, ko es daru. Bet, jā, galgalā liekas, ka varbūt tas varbūt saies, varbūt strādās. Un, jā. Tas iesaku, ka, ja ir iespējas un ja ir kaut kas, kas liekas traks sākumā, bet varbūt ir kaut kāda iespēja, tas arī izveidosies. Dūšu strādāt ar sevi un dūšu lekt varbūt nezināmajā. Tā kā, savā ziņā. Tas ir vajadzīgs. Jā, paldies. Mārtiņš Zalmans pierāda, ka latvieši, vairāk latvieši var tiešām un ir prieks, ka mums ir tādi gaišprāti.